Re, viss ēters ir te! Par kādu citu tematu Leļu teātra izrāde Katliņpauris ir īsts vīru gabals, kuru veidotāji aicina skatīties dēliem kopā ar saviem tēviem. Arī lomās Leļu teātra jaunākās paudzes aktieri Miķelis Žideļuns, Matīs Millers un Rihards Zeleziņevs. Bet Katliņpaura loma gan ir uzticēta teātra zvaigznē Dacei Vitolē. Izrādes režisors Edgars Niklasons pats rakstījis izrādes satura kodolu, kas jau mēģinājuma laikā piepildījies ar puiku pagalmu stāstiem. Pirmizrāde būs parīt, 12. decembrī, Leļu teātra, pagaidu mājvietā Rīgas Latviešu biedrībā. Turpina Ilze Stranga. Tā, putni ir izkāvušies. Tu pielu eji un tev pretī nāk cilvēki, un vai tu vienmēr redzi viņu cilvēkus, vai tur ir vienkārši kaut kāda masa, kas tev veļās un tagad traucē pāriet ielu, un tagad stāv tev priekšā rindā veikalā, un tagad visu traucē tev dzīvot patiesībā. Katliņpauris ir dīvains vīrs, kurš dzīvo noslēgtu dzīvi un nemīl trokšņainos un nekaunīgos kaimiņu bērnus. Tādu cilvēku reiz saticis arī izrādes režisors un dramaturgs Edgars Niklasons. Jā, reāls prototips, mans kaimiņš. Nu, jau vairs nav, bet nu, bija man agrāk tāds cilvēks, jā, ļoti interesanta personība. Brīnā! Iepazīstam Katliņpauri. Varētu teikt, ka mēs gan drīz vai kļūstam par draugiem, un tad viņš ierauga mūsos to mazo cilvēcību. Kas tad ir dīvainais vīrs, kurš šlēpjas zem Katliņa? Izrādē puišu kompānijā lomu atveido pieredzējusī aktrise Dace Vitole. Viņai izveidots iespaidīgs grims un tēlam piešķirts pamatīgs dzīves krampis. Puikām palaidījuma vietā jānodarbojas ar boksu. Es ar boksu nebiju nekad tā nodarbojies, un bija ļoti interesanti, ka mums bija treniņi un arī kaut kādas sparing cīņas. Iesildīšanās vēl tā, bet tad, kad tie sitieni gāja, tev reāli ir jāmēģina trāpīt viņam. Protams, es dabūju vairāk, daudz vairāk nekā es viņam. Nekā tu gribēji. Nekā es gribēju, jā. Mums vajag, protams, bišķi tā kā teatrālāk, lielāk to formu. Tad mēs tā kā pielikām to skatuves cīņu kopā ar to cīņu, lai radītu to efektu tā, kā viņi varēs arī redzēt. Izrādes saturs ir par sajūtām, ko bērni piedzīvo. Par atstumtību, apcelšanu un robežu pārkāpšanu attiecībās ar līdzcilvēkiem. Izrāde būs labs iemesls, lai vecāki ar bērniem sarunātos. Stāv mierīgs. Mēs nākam no tās paaudzes, kas piedzīvoja, jā, gan to internetu, bet un visi datori un tās lietas, bet kur vēl vienlīdz būtiski arī bija, teiksim, iet ārā un daudzīties. Un es nolēmu to laikmetu, kurā šī izrāde notiek, atstāt tādu abstraktu. Ladies and gentlemen! Katliņpauris pirmizrāde piedzīvos 12. decembrī Leļu teātra pagaidu mājvietā Rīgas Latviešu biedrībā. Izrāde iecerēta 7+ vecuma bērniem un viņu vecākiem. Ilze Strenga, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.